Optibet hokeja līgas spēlē savā starpā tiksies hokeja klubs Dinaburga un hokeja klubs Kurbats. Jābūt vēl vienam pārmetienam, bet netiks tas fiksēts. Labi pacīnās Kurbat hokejas pirmā izspēle un pirmais vārtu gums un vārtus gūst Kurbat labā Logonovs. Lukā, nenokā, izskaties, ka tu būs pārmetiens, tomēr Kurbat hokejas tas laikam bija Brancis, kurš pirmais piesteicās pie ripas. Gaida partnerus nocēla tagad Barkovskis ripu vienam no aizsargiem. Tur varēja Imants Viščovs izdarīt metienu, bet tagad jau uz otriem vārtiem. Otriem vārtiem lieliska pauze, lieliska piespēle jau uz tukšiem vārtiem. Un tagad Daugavpils atbalsts triecēs, jāizdara metiens piespēle un netrāpa tagad. Un tagad gan iekrīt Dinaburga pretuzbrukumā, izgājies 2 pret 1 un kas būs tola? Kaspar skaistu pirueti Jāņa Straupes izpildījumā, bet nolūst noslēdzošais metiens, iespējams ledus kvalitāti nedaudz patraucē. Un tagad Romanskē 2 pret 1, izgājies Dinaburgai, ķēdā piespēle gar vārtiem un... Opa! Kaspar pretriecē Dinaburgai, metiens čalpā atvairašota metienu un spēle tiks arī apturēta. Biščevičs pie ripas netiek, kurš būs pirmais pie tās, Jakovļevs. Jakovļevs saglabā to zonā. Tas tomēr ir Vīnes Viščovs, jāpieras, ka Jakovļevs vārti! Vārti Dinaburgai, bravo, Renats Vabiščevičs! Viens pret vienu likās, ka nekā te nebūs. Mēģināja atrast partneri un joprojām Rancevs un ripu nedaudz pāri vārtiem met Lauris Rancevs labi. Labs solo gājiens, Ilgiņš bija ripu vēl viena iespēja, metiens. Rikošets vēl viens metiens, Rauhala glāb Dinaburgas hokejistus no vārtu zaudējuma. Vēl viens uzmetiens būs vai tomēr nesekos. Gitērs, vēl viens metiens, Rikošets vārti, dāmas un kungi, 2 pret 1. Vai tas bija Gitērs, kurš guva vārts vai tomēr vārtu priekšā kāds piepalīdzēja ripai nonākt Rauhalas vārtos. Bajarūns pats starp trīs pretiniekiem. Bajarūns metiens Rauhalā. Rauhala glāb savu komandu šajā epizodē. 50 sekundes skaitliskajā vairākumā vārējais ripa saņems prūkts. Nu šī bija riskanta un arī neprecīza piespēle Gipteram, bet Kurbats iegūst iespēju vēl turpināt uzbrukumu. Kaspar iespēju vārti! Toms Bloks gūst trešos Kurbada vārš šīsdienas spēlē. Un jā, nedaudz var teikt paveicās. Neviens ripu neskārā arī. Rauhala Dinaburgas vārtiņš. Uzmetiens par čalpas vārtiem. Ripa nav piespiesta. Čalpa to nepamanīja. Varēja beigties ļoti bēdīgi viņam un viņa komandai, bet... Logunovs vārt priekšā štāls. Logunovs meklē variants. Ir piespēles vārt priekšu. Ir arī pielikta nūja. Krišāns Rēdliks. Ripa nav vārtos arī šajā epizodē. Turpinās cīņa. Uz ledus vismaz 3-4 hokejisti. Vēl viens metiens. Ripa lido pāri vārtiem. Vārt priekšā Zembergs. Rēdliks, metiens, vārti! Krišjānis Rēdliks gūst vārtus arī šoreiz Daugavpilī. Un otrais skaitliskais vairākums realizēts sprūktam piespēle. Un arī Krišjānim Rēdlikam štāls pats dodas uz priekšu. Ir štāls, var uzmēst. Štāls iepauzē, gaida partnerus piespēles pretiem. Ala Brancis vēl viena piespēle štāls. Ripa nav vārtos arī šajā epizodē. Izskatās perspektīvas uzbrukums mainiekiem un ir metiens, tas tiek bloķēts. Vēl viena iespēja atlekusi ripa, atlec vārtu priekšā, tomēr izglābis arī Kurbats. Krišjāns Rēdliks pie zilās līnijas, sprukts, metiens garām. Izmanto savu galveno trumpi, tas ir ātrums. Ķederaujas tuvāk vārtiem, ripa pagaidām pazaudēta, bet viņš neizslēdzis no spēles. Turpina presingot un Jānis sprukts izgājiens, viens pret vienu sprukts un būs noraidījums. Daugavpils Dinaburgai un, kā zinu, varbūt arī Bulītis. Tieši tā arī ir, būs Bulītis, dāmas un kungi. Edgars Brancis vai tomēr Rauhala. Brancis, liels kumākustība un ir arī vārtu gums. Edgars Brancis panāk 5 pret 1 un... Vēl viens metiens un Rauhala šoreiz glāb savu komandu. Ļoti labs metiens. Sprukts joprojām uz ledus. Gandrīz 2 minūtes jau Jānis sprukts uz ledus. Lieliska piespēle Rancevs. Pauze piespēle. Un arī šoreiz nav noslēdzošā metiena Kurbadam. Vēl viena piespēle. Nu tagad ir jāmet. Vēl viena piespēle. Un ir arī vārtu gums. Rezultāts kļūst 6 pret 1. Nu, tā jau tāda maiga paņirgāšanās šoreiz bija par pretinieku. Izstājās, ka tas bija Dāvis Straupe, kurš guva vārtus. Dabijos, varbūt beidzot, šai maiņai izdosies būt vārtus. Bajarūns, ilga pauze, ļoti ilga pauze, ripa tomēr nav vārtos, bet tāds, ka tiesnešs Vilpe būs. Metiens jau no tālās distances, bet tas nav bīstams. Nu, ko dāmas un kungi, Kurbats pārtrauc savu 4 zaudējumu sēriju, izcīnot pārliecinošu uzvaru par Daugavpils Dinaburgā rezultāts 6 pret 1.